COVID-19, nepārtraukta statistikas plūsma, informācija par jaunu paveidu rašanos, standarta ierobežojuma draudi, centieni pārliecināt par vakcināšanās nepieciešamību, vardarbīgi konflikti, aicinājumu uz iecietību, savstarpēju izpratni un pacietību, lai pārvarētu krīzi. Tā aizvedīti jau divi gadi. Varam būt droši, ka brīdī, kad pandēmija pazudīs. No aktuālitāšu loku būs citi temati, kas aizvien raisīs viedokļu apmaiņu, piemēram, tas, kā definējam ģimeni, vai jautājumu par īstenāziju un abortiem. Diskusijas par sabiedrībā nozīmīgām tēmām ir svarīgas. Viedokļu dažādība neizbēgama un arī interesanta, bet citādi sāk šķist tad, kad atšķirīgais viedokļu skars man personīgi un pretendē kļūt par politikas un likumdošanas pamatu. Dažbrīd viedokļu cīņas sāk izskatīties pēc ideoloģiskiem kariem. Citreiz jāsaka vienkārši bezjēdzīgs. Tomēr neatbildēts paliek jautājums, kā sadzīvot, veidot dialogu un attiecības, dzīvot brīvi un pēc savas pārliecības, bet vienlaikus respektējot citādi domājošos. Mūsu publiskajā sfērā dominē liberālisma pamatprincipi, viena no tiem - domas un izpausmes brīvība. Paradoxāli, ka šobrīd zināmās aprindās nereti par pašnotiekšanās un brīvības šķērsli tiek uzskatīts pats liberālisms. Sabiedriskajā dzīvē liberālisms parāda iekļaušanas un izkļaušanas attiecības. Vienkārši tas, kas nesakrītas ar liberālismu, ir izslēgts no publiskās dzīves. Tomēr naivi iedomāties, ka šie izslēgti aspekti neietekmē mūsu dzīvi. To vada daudzas savstarpējām iedarbībā esošu ideju, pieredzi, pārliecību un izjūtu realitātes. Minētais gan nenozīmē, ka liberālisms būtu noraidāms ne tikai tāpēc, ka pagaidām nekas labāks nav izdomāts, bet arī tāpēc, ka tajā ietvertā brīvība ir vērtība, kas ir pieņemama visiem. Tā ir cilvēcīga vajadzība, kas nodrošina attīstības iespējas, kuras citādi nav īstenojamas. Bet kā dzīvot un veidot jēgpilnas attiecības publiskajā sfērā, ja liberālo ideālu atmešana, kā arī pilnīga izpauzījums brīvība, ir neiespējama? Iespējams, varam domāt par citiem pamatu stādījumiem un nebalstīties bailēs, bet būt liberāliem līdz galam.